Esiet sveicināti Toņkaunā, Lutera baznīcā un Lutera draudzē šajā dievkalpojumā, kur mēs iesākam Tēva, Dēla un Svētā Gara vārtā. Āmen. Ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Slavējiet kungu. Slavē mana dvēsele kungu. Es slavēšu kungu, kamēr es dzīves. Es dziedāšu slavu savam Dievam, kamēr vien būšu. Nepaļaujieties uz augstmeņiem, uz cilvēku dēliem, pie viņiem nav glābiņa. Pametu tos gars, tie atgriežas pīšļos, tai pašā dienā to nolūki zūd. Svētīts, kam palīdz Jēkaba Dievs, kura cerība kungs, viņa Dievs, kas radīs debesis un zemi un jūru un visu, kas tajās. Viņš uztur patiesību uz mūžiem, Iztiesā apspiestos, dod maizi izaugušajiem, Dievs atbrīvo gūstekņus, atdara acis akvajiem, pieceļ nomāktos, mīl taisnos, pasargā svešnieku, bāreni un atraitni paceļ kājās, bet ļaundara ceļu ritenī sagriež. Kungs būs ķēniņš uz mūžiem, tavs Dievs ciāna uz audžu audzēm. Slavējiet kungu! Gods vai ir tēvam un dēvam, Un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Grēksūdze. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas,
Tev apsvērts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus, un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu tevi mīlēt un tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja šī ir arī jūsu patiesa grēksūdz, tad iekšēji to pie sevis varat apliecināt sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis, un uz tādu jūsu grēksūdzu un apņemšanos, kā aicināts un iecelts Dieva vārdu kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti, un visi jūsu parādi ir jums atlaisti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Mēs ieklausīsimies vārdos no svētījiem rakstiem. Jesajas grāmatā 12. Nodaļā mēs lasām šādus vārdus. Tajā dienā tu teiksi, es tev pateicos, kungs. Tu biji dusmīgs pret mani, bet novērsi dusmas, mierināji mani. Redzi Dievs mana glābšana. Esmu drosmīgs un bezbailīgs, mans spēks un mana dziesma ir kungs. Un savukārt vēstulē romiešiem apustuls Pāvils raksta, tie, ko vada Dieva gars, ir Dieva dēli. Jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos, bet esat saņēmuši dēlu tiesības un garu, kurā mēs saucam Aba, tēvs. Un gars pats kopā ar mūsu garu liecina, ka mēs esam Dieva bērni. Bet ja bērni, tad arī mantinieki. Dieva mantinieki un Kristus līdzmantinieki, ja vien līdz ar viņu ciešam, lai līdz ar viņu nāktu godībā. Āmen. Šajā brīdī mēs pievienosimies kādai ticības apliecībai. Tā ir citāda ticības apliecība. Ieklausīsimies un arī pievienosimies šiem vārdiem. Mēs ticam vienam Dievam, vienai miesai, vienam garam un vienai kopīgai cerībai. Vienam kungam, vienai ticībai, vienai kristībai, vienam Dievam un visu tēvam, kas ir pār visiem, caur visiem un visos. Mēs ticam, ka mūsu katra individuālajai dzīvei un mūsu personīgajam briedumam ir jābūt vērstiem par labu nākamajai paudzei, kas pēc mums nāks, un jābalstās to cilvēku ticībā un dzīvē, kuri bija pirms mums. Mēs ticam, ka dzīve mums jāveido balstoties visā pozitīvajā, visā, ko mēs mīlam. Radošā enerģija, dzīves enerģija izaug no ticības un pašaizliedzības. Un tam, kurš vēlas kritizēt un kaut kam teikt nē, vispirms ir jābūt ticīgam, kurš ir iemācījies teikt fundamentālu jā. Mēs esam gatavi nest mūsu pagātnes nastas un žēlastību. Mēs esam gatavi cienīt to, kas ir, tostarp arī sabrukušos dzīves elementus sevī, baznīcā, valstī, visās institūcijās, un katra šo elementu tumšā puse mums ir labs un vajadzīgs skolotājs. Mēs apņemamies kalpot tādas pasaules uzcelšanai, kas ir jēgas un cerības pilna. Mēs atzīstam, ka ir būtiski pravietiski atmaskot un atcelt visas augdievības formas, kas padara Dieva pielūgsmi neiespējamu. Jo tikai pēc tam, kad šis viss pāries, un, ja nepieciešams, arī tiks nojaukts, sekos īsta uzcelšana. Mēs ticam personīgam visumam, kurā Dieva tēls staro no visām radībām. Un tādā veidā tas top par burvības pilnu visumu, kurā mēs bijībā un godbijībā satiekamies ar visu labo, patieso un skaisto. Līdz ar svēto Pāvilu
Mēs kā kristieši ticam, ka Jēzus ir visskaidrākais neredzamā Dieva tēls. Viņā visas lietas ir viena ar otru savienotas kopā. Viņā visi pretstati ir pārspēti. Viņš ir dzīvās miesas galva, kurā viss ir izlīdzis viens ar otru un viss pārvarēts. Āmen. Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlijas 17. Nodaļas. Ceļā uz Jeruzalemi
Jēzus nonāca apvidū starp Samariju un Galilēju. Viņam ieejot kādā ciemā, pretī nāca 10 spitāvīgi vīri. Tie apstājās istāvēm un skaļā balsī sauca: Jēzu, mācītāji, apžēlojies par mums! Tos ieraudzījis Jēzus tiem sacīja: ejiet un rādieties priesteriem. Un notika, ka tie ceļā tapa šķīsti. Viens no tiem, redzēdams, ka ir izārstēts, griezās atpakaļ un skaļā balsī slavēdams Dievu. Un Jēzum pateikdamies, tas krita uz sava vaiga pie viņa kājām, tas bija samarietis. Jēzus vērsās pie tā un sacīja: vai tad visi 10 nekļuva šķīsti no spitāvības? Kur ir tie 9? Vai tad cits neviens neatradās, kas grieztos atpakaļ un pagodinātu Dievu kā viens šis citautietis? Un viņš tam sacīja: cilvēks un ej, tava ticība tevi ir izglābusi. Āmen. Kā varam iztēloties ticību? Tās klātbūtne cilvēces vēsturē. Varbūt varam iztēloties to kā upi, kura plūst cauri dažādām kultūrām un laikmetiem, vai arī kā tādu kolektīvu atmiņu, kurā ierakstīti ticīgo cilvēku un ticības kopienu pieredzes, kā tādu lielu upi, kurā viena no lielākajām straumēm ir mūsējā, kristīgā ticība, līdzās citām straumēm, lielākām un mazākām. Kāda iespēja atstāja šai upe uz atsevišķo cilvēku dzīvēm? Kā cilvēks var kļūt par daļu no šīs upes, iemācīties tajā peldēt, saplūst ar to kopā, iemācīties ļauties, vai šī upe viņu nes? Kā cilvēks var kļūt par kristieti? Tā īsa atbilde ļoti vienkārša – caur kristību. Kristietības pirmajos gadsimtos teologi daudz diskutēja par to, ka kristība ir pestīšanas priekšnosacījums. Un viņi jautāja, nu kā tad ir tā? Vai kāds, kurš kristībai gatavojies un vēlvējies to saņemt, bet piepeši nomirs nenokristīts, tiks pestīts vai netiks pestīts? Gadsimtiem ilgā diskusija beidzās ar secinājumu svedzienu jā, viņš tiks pestīts. Un no šīs atbildes vēlāk attīstījās doma par anonīmajiem kristiešiem. Šī doma vēstīja par pestīšanas cerību tiem, kas formāli nepieder nevienai baznīcai. Un kaut kādu iemeslu visbiežāk subjektīvi nav ne kristīt, ne iesvētīt. Un pagājušā gadsimta otrajā pusē šī doma, šī doktrīna, ka pestīti tiks arī nekristīti cilvēki, kuri savu ticību Kristum varbūt paši nemaz īsti neapzinās, iegūs savu vietu arī baznīcas oficiālojas dokumentos. Manuprāt, ļoti jauka doma, ļoti jauka doktrīna. Tā vajag atcerēties Jēzus vārdus, tas, kas nav pret mums, ir ar mums. Bieži vien gan rīkojamies pretēju šo vārdu garam. Mēs cenšāmies par visām varītēm dabūt cilvēkus pie tā punkta, kur mums pat tiešām ir 100% drošība, ka viņi ir kopā ar mums. Ka nevienā lietā nav pret mums. Ka visi ir parakstījuši to pašu, ko mēs. Bet izrādās, Jēzus nostāja ir daudz citādāk. Daudz demokrātiskāk, daudz pievaidītākāk, daudz atvērtāk. Visi, kas nav pret mums, ir ar mums kopā. Cik skaista gan izskatītos baznīca, ja tā konsekventi turētos pie šiem Jēzus vārdiem, vai ne? Jo to, kas ir baznīca, kur tā sākās un kur tā beidzās, kur ir tās robežas, to nevar izteikt ne ar kādiem teoloģiskiem vārdiem un definīcijām. Kāds ortodoks teologs ir teicis, ka mēs zinām gan, kur baznīca atrodas. Piemēram, arī šobrīd mums nav ne mazāko šaubu, ka mēs esam dievnamā, te ir baznīca, te visu to var redzēt, tas ir acīm redzams. Bet mēs nekad nezinām, kur baznīcas vairs nav, kur tā vairs nav, kur ir tā robeža. Ticība ir process, nevis iemācīt skaitām pantiņšu. Tā ir savi posmi, stadijas, stacijas. Taču es jautāju, vai arī tad kristība nav process? Daudz kas vairāk nekā tikai notikums, kas iegrāmatots kādā kristība apliecībā.
Sakramenti ir ne tikai notikumi, kurus mēs piedzīvojam, bet procesi, kas mūsos notiek. Kristības noslēpums ir, ka mēs tiekam iegremdēti. Jo tieši to nozīmē grieķu vārds, kurš latviski pārtulkots kā kristība. Mēs tiekam iegremdēti Kristū. Un tā nav tāda vienreizēja ieniršana, kas beidzās kristības ceremonijas beigās. Redzēt agrāko laiku cilvēku daudz vairāk nekā mēs lietas uzsvērt caur tēliem, simboliem, darbībām, nedaudz līdzīgi kā bērni. Un agrīnajā baznīcā bija tāds paradums, ka kristība vienmēr tekošā ūdenī, un šis plūstošais ūdens bija simbols, kas vēstīja, ka mums cauri plūst dievišķā dzīvība, dieva žēlstība. Tā caurskalo un apskalo visu mūsu eksistenci, mūsu personību, visu, kas mūsu dzīvē ir sauss un izkautis, tā izskalo cauri visus eksistences sabiezējumus, sapiņķerējumus, tā kā tāda spēcīga strauma izsitās cauri visiem tumsas, korķiem, izmisuma, depresijas, bēdu aizsērējumiem, tā novīdzina tās vietas, kur citkārt mēs pakvuptu, aizķertos, tā atvieglo mūsu dzīves plūsmu, dar to spēcīgāku, gaišāku, dzīvīgāku, īstāku. Tā nomazgā neticību un bailes, un tieši viņas šīs dievišķās dzīvības, kas mums cauri plūs dēļ, tik bieži mūsu dzīvēs ir tie brīži, kuros mēs jūtamies kā spožas vīna glāzes, kas nu pat izņemts no trauku mazgājumās mašīnas. Šie brīži ir tik svarīgi, tik skaisti, kaut viņu būtu vairāk. Un ne tikai mēs tiekam iegremdēti, bet Dieva žēlastība iegremdējas mūsos, aizniegdam arvien dziļākus un dziļākus mūsu zemapziņas svāņus, ietekmējot to, ko mēs domājam, kāpēc mēs kaut ko daram, ko mēs jūtam, pieredzam, ietekmējot pat to, ko mēs daram sapņos. Kristībās redzama tapusi žēlstība ir tā dievišķā dzīve cilvēkā, tā absolvītā gara enerģija, kā tāds dieva ielikts dzinējs mūsos, kas mūs kustina, kustina un vienmēr izkustina laukā no visiem dubļiem, bedrēm, kas liek mums kārpīties augšā kā tādam džipam virsotnēs un nodrošina, kam visai mūsu dzīvē cauri iet tāds atgriešanās, pārvēršanās, metanojas process mūsos. Jo kristība vēstī par cilvēkā vienmēr notiekošo dieva žēlstības darbu. Un šis darbs notiek, ja mēs pat vēl to neapzinamies, vai arī vairs neapzinamies, vai ar šo žēlstību nesadarbojamies. Dieva žēlstības dāvana savu spēku nezaudē arī, ja apdāvinātais to nespēja novērtēt. Un šo Dieva žēlstības straumi, kas mūs cauri plūst, kas cilvēkā ir no iesākuma, vislabāk patiešām palīdz apzināties kristība un apziņa, ka esmu kristīts. Taču tā iztrūkums Dieva žēlstībai nav par šķērsli. Cilvēks var būt kristietis arī bez kristības un bez skaidru un gaišu apliecinātas ticības. Taču vai ir iespējams tā, ka kāds ir kristietis, bet bez gara? Pieredzes. Atcerieties, vasarā mēs sākām par to domāt, runājām par kristiešiem Efezas pilsētā, pie kuriem ieradās apustuls Pāvils un noskaidroja, ka kristīti gan viņi ir, bet tā gara, tā dieva power viņiem nava. Un tie pat neko par to nav dzirdējuši. Patiesībā, gluži neiespējami tas nav, kāds ir kristietis, bet bez gara pieredzes, un es pat domāju, ka šobrīd ir ļoti daudzi, kristīti un iesvētīti cilvēki, kas iespējams to lielo gara uguni, to dieva power, nav piedzīvojuši. Un daudzas baznīcas un draudzes un arī citas sistēmas arī varbūt visai slimīgas tā iemesla dēļ, ka šis dieva spēciņš viņās ļoti vājš. Jo viss jau it kā notiek, viss tiek organizēts, plānots, darīts, taču cik liels tam ir izstarojums, cik liela iespēja tas atstāja uz pārējiem, uz sabiedrību, vai tas izskan kaut kur plašāk, vai paliek tikai savā sētā? Kādreiz man rodas tāda sajūta, ka mēs mazliet esam nesapratuši līdz galam Kristus aicinājumu sludināt evaņģēliju visai pasaulē, reducējot to uz evaņģēliju sludināšanu tikai savai draudzai.
Vai nav tā, ka daudz vietā tiešām iztrūk šis Dieva power mūsu pašu dzīvēs, baznīcās, draudzēs? Viss ir mazliet tā kā kādreiz bez garšas. Starpā pagājušu svētdienu, tepat baznīcā vai pie baznīcas, mēs Toņkauna svētkos mēģinājām piedzīvot maņas, sajūtas, garšu, smaržu, redzi, dzirdi, jūtas, emocijas. Mums šeit bija dažādas tādas stacijas, kur cilvēki varēja piedzīvot dažādas maņas, piemēram, sajūta stacijā bija ar tausti, jāatpazīst priekšmetu un arī dabas materiālu, ko mēs redzam ikdienā baznīcā, pat varēja stāvēt basām kājām uz nagavām. Emociju stacijā mēs atcerējamies tos, kuriem jūtamies pateicīgi, par kuriem vēlamies aizlūgt, par kuriem mēs mūsu sirds iepukstās straujāk. Klusuma stacijā Dieva klātbūtne, sveču gaisma, vīraka smarža. Garšu stacijā ukraiņu borš, tortes, kliņģeri. Prāta stacijā baznīcas tornis, no augšas visu paskatīties, arī katram iekustināt baznīcas zvanu. Un dzirdes stacijā kamertoņa zvanu radītās skaņu vibrācijas. Katram sava skaņa un kā tās skaņas sadara kopā vienā tīklā. Tas notiek ar mūsu maņām, to mēs svinējām šeit Toņkauna svētkos pagājušajā svētdienā, piedzīvojam, cik daudz un dažādā veidā mēs varam pieredzēt sevi un arī Dieva tuvumu, un varam arī sev jautāt, bet vai arī mūsu kristīgai ticībai arī, vai tā ir spēcīga smarža, vai tā ir patīkama garša, vai tā ir redzīga, dzirdīga, vai tā ir saprātīga, vai tā ir kādas emocijas vai jūtas. Vai tā ir tāda jūtīga, ievainojama mana ticība, vai arī tā ir ļoti bieza āda, nedod Dievs varbūt pat bruņas. Būt kristietim bez lievas gara pieredzes formāli iespējams ir, taču Pāvils par šo ir izteicies visai skaidri. Neviens nevar saukt Jēzu par savu kungu, kā tikai svētajā garā. Ticēt bez svētā gara beigu beigās nevar. Bez svētā gara var piederēt kādai organizācijai, piedzīvot kādu baznīcas rituālu, taču bez gara nav iespējams ticēt. Ja kāds cilvēks atzīst Jēzu par savu kungu, sāk uzticēt viņam savu dzīvi un viņam sekot, tas notiek caur svēto garu. Tāpēc arī Luters mazajā katehismā skaidrojot to, kas ir ticība, rakstīja, ka ne ar savu saprātu, ne ar saviem spēkiem es varu ticēt Jēzum Kristum, bet svētais gars man ir aicinājis caur evaņģēliju, apgaismojis ar savām dāvanām, svētījis pareizā ticībā un mani pasargājis. Neviens nevar nākt pie Kristus kā tikai svētajā garā. Bet ko tad iesākt ar tiem Efezas kristiešiem, kuri par garu neko nebija dzirdējuši? Vai arī ko iesākt ar daudziem citiem apustuļu grāmatas, darbu grāmatas stāstiem, kur gars nāk par ticīgiem cilvēkiem? Nu, vai tad viņiem nav gara, ka tam garam ir vēlreiz jānāk vai kā? Un ko tad ar tiem daudziem pieredžu stāstiem, kas notiek ar mums, kuros mēs paši manam gan sevī, gan citos, ka trūkst gara, trūkst šī power, mēs piņķerējamies, mēs iegūdam daudz laika, spēka, savas zināšanas, vai kaut ko sasniegt un beigās čiks vien iznāk. Vai arī, ko tad ar tām pieredzēm, kur it kā nav daudz tādu labu priekšnosacījumu vai kaut kas izdotos, kur nav mums nogudināts paklājiņš priekšā, bet kur bieži ātri negaidīt kaut kā viss sakrīt pats no sevis un dzīvē vai draudzē notiek lielas lietas. Izdodās kaut kas ļoti skaists, nozīmīgs, paliekošs. Un katrs mēs varam savā prātā pārcelāt brīžus, kuros esam jutuši, ka tā gara ir bijis pamaz, un tie brīži, tās vietas, kurās gars ir plūdis pāri. Bet vai to saprast, varbūt ir jāizšķir divas lietas. Svētā gara pieskāriens un būt svētā gara piepildītam. Tās ir divas atšķirīgas lietas. Es varētu izmantot kādu šodien ļoti modē nākušu lietu, par ko visi domā, kas pieder pie tām lielajām aktualitātēm, bez kurām neiztiek neviena diena, neviens vakara ziņas, apkuras katli.
par tiem mēs visu laiku domājam, kāda tie būs un ko ar tiem darīs un kas no tiem nāks ārā. Un jūs zināt, ka apkur skatos daudzos vienmēr deg tāda neliela liesmiņa. Tur vienmēr ir klātesoša neliela uguns. Vien ir tā, ka tā nelielā liesmiņa, kas apkur skatvā liesmo, viņa nekad nevarēs sasildīt visus caurules, visus tos 100 000 litru, kas atrodas skatvā mājā, lai tas viss kļūtu nedaudz siltāks. Mazā liesmiņa to nespēja, un tāpēc apkura ik pa brīdim pārsvēdzās uz pilnu jaudu, tur uzliesmo liela liesma, un ļoti īsā laikā viss ir uzkarsēts. Katram, kurš nav pret Kristu, nepārtraukti pieskaras gara uguns. Varbūt pat savā iekšēnē katrs cilvēks ir gara skarts. Viņā deg maza gara liesmiņa. Kā tāds brīnums? Dievs iededzināts. Dievs ir mūsu sirdīs iededzinājis gara liesmu. Taču tas, kas nereti vēl nav noticis, bet vienmēr var notikt, ir tas, ka tas pats gars, kas mūs ir vilcis pie Jēzus, piepilda mūsu dzīves tā, nu, ka aiziet pa visiem mūsu eksistences asinsvadiem, pa visām caurulēm aizdedzina visu, kas mēs esam, un būtiski paaugstina visu mūsu dzīves temperatūru. Daudz no mums esam pilnībā apmierināti ar to garu liesmiņu, kuru Dievs mūsos iededz. Jo beigās, nu, tajā tiešām ir kaut kas arī ļoti skaists skatīties mazās sveces liesmā. Un nav vēlēšanās uz ko lielāku, varbūt pat ir bailes no tā, ko gara uzliesmojums varētu izraisīt. Kur tas var mūs aiznest? Kādi ietekmi tas var uz mums atstāt? Kā tas var mums pārveidot un to pasauli, kas mums līdzās? Bieži sakam, ir labi, kā ir. Dievs mūsos ir iededzis savu garu, pestīt mēs esam, pestīt mēs būsim, debesīs nonāksim. Nu jā, laikam tas arī tas izšķirošais jautājums. Vai mēs gribam nonākt tikai debesīs paši, vai arī tomēr gribam pārmainīt šo pasauli? Šodien dzirdētais nu pat evaņģēlijas stāsts par tiem 10 spitālīgiem, kuri visi tika dziedināti, bet no kuriem tikai viens atgriezās atpakaļ pie Jēzus, kad bija savu dziedināšanu aptvērs. Ir tik skaidrs piemērs tam, ka gara pieskārienu saņēma visi. Un absolūtais vairums ar to arī palika mierā. Bet gara piepildījumam atvērās tikai viens. Tikai viens gribēja ko vairāk. Tikai viens aptvēra, ka runa nav tikai par viņu, bet par to, ka pēc viņš ir dziedināts. Ko tas varētu nozīmēt? Uz kurieni tas viņa dzīvi varētu nest? Jo Dieva vēlme ir izplatīt savu valstību visā pasaulē. Un tam ir nepieciešamas kristietes un kristieši, kuri spēka pilni un dinamiski ienes šajā pasaulē vēsti, ka mīlestība var visu mainīt. Un šajā ziņā es domāju, ka mēs drīzāk esam tikai šī darba sākumā. Tikai tagad varbūt sāk pamazām atklāties, kas ir baznīcas īstais uzdevums, ko nozīmē sludināt evaņģēliju visām tautām. Sena čehu leģenda vēstī, ka tad, kad kāda milzīga katedrāle Prāgā bija uzcelta, tad tās būvmeisters bija licis aizdedzināt milzīgo katedrāli aptverošās sastatnes, kas bija no koka. Un kad tas ugunsgrēks uzliesmojas, un šī visa milzīgā būve degoša kritusi gāzusies uz zemes, tad būvmeisters kritis arī panikā un gribējis padarīt sev galvu, jo viņam ir licies, ka nu rūpīgi būvētā katedrāle ir iebrukusi un viss darbs nu iet bojā. Man šķiet, ka daudzi mūsu vidū, daudzi kristieši, kas arī šodienas pārmaiņu laikā krīt panikā par to, kas notiek un kas būs, varbūt arī izdara līdzīgu kļūdu. Jo tas, kas sabrūk un gažās zemē, ir varbūt tikai koka sastatnes, kas kristietību cieši apņēmušas 1–2 gadu tūkstošu tapšanas laikā. Un kad sastatnes sadegs, baznīcas būvē gan būs redzamas dažas uguns pēdas, taču tad būs atklājies visbūtiskākais, kas ilgu laiku bija aizklāts, kamēr baznīcas būve tapa. Tad baznīcas būve būs pabeigta, iestāsies miers, un beidzot tā sāks kalpot visām tautām,
Neviens tur nejutīsies kā svešinieks un īrnieks, un visiem būs skaidrs, ka šo būvi tur kopā nevis sastatnes, bet stūrakmens. Un tad es domāju, ka varbūt šis ir laikmets, kurā mēs atraisāmies no visām kristietības sastatnēm un nonākam pie būtiskākā. Ka Dievs vēlās ne tikai mūs izglābt no mūsu grēkiem, bet gan viņam ir vēl kādi daudz tālujošāki nodomi pie katra no mums un vispirms jau pie visas cilvēces. Viņš mūs vēlās mainīt priekš kaut kā, ne tikai izglābt no kaut kā. Nepietiek, ka esam tikai svētā gara skarti, ir par maz sēdēt un lūkoties un priecāties par mazo viesmiņu, mums ir jātop svētā gara piepildītiem. Pārpildītiem, aizrautiem ir jābūt kaut kam, kas ir pa īstam. Man šķiet, ka ticība savu kristīgo raksturu iegūst ne tikai caur to, ka mēs nonākam pie pārliecības, ka Dievs ir. Kristīgās ticības centrā nav pārliecība, ka Dievs eksistē. Bet gan tas, ko svētie raksti saka, mēs ticam mīlestībai, kas Dievam ir uz mums. Mēs ticam mīlestībai, lūk, tā ir tā visautentiskākā, visīsākā ticības apliecība, kāda vien var būt. Tas, vai cilvēks tic vai netic Dieva eksistencē, vispār ir otrajā plānā. Jo tikai tas, kurš mīl, vispār kļūst spējīgs saprast, ko Dieva vārds vēstī. Tikai mīlošais spēj atzīt Dievu. Tas, kurš nemīl, nav Dieva atzīnes aptvērs un izprats, kā saka apustuls Jānis. Un tas, manuprāt, uzreiz daudz ko saliek pa plauktiņiem, un es iedomājos, varbūt ir iesveicis mācību, mums pareizāk būtu sākt nevis ar skaidrojumiem par Dievu, bet gan ar dalīšanos, kāda mums katram ir vai nav mīlestības pieredze, jo tikai mīlestības pieredze ir tā, kas sagatavo ceļu kristīgai ticībai. Jo mīlestība nav viena no Dieva īpašībām, mīlestība ir viņa vārds. Tā viņu sauc. Tāpēc varbūt arī par Dievu nav daudz jārunā, pārāk daudz par viņu runā, ka Dieva vārds katru vārdu galā, tad arī nav brīnums, ka tāpat kā oviņietē mērnieku vaikos, tas viss sāk izklausīties liekulīgi, tukši, liekani. Jo vārdi par mīlestību, mēs zinām, tikai tad tiem ir kaut kādi jēgi, ja tiem ir kāds segums. Kā cilvēks kļūst ticīgs, tas nav tikai vārdos definējums. To arī Jēzus izdziedinātajiem spitālīgiem nevarēja pateikt tie priesteri, pie kuriem viņa aizgāja, lai noskaidrot, vai ir vēl slimi vai vairs nav. Ticību nevar apliecināt tikai ar muti. Tā balstās dzīvē, konkrētā dzīves praksē, tā ir kā tāds noslēpums, kad notiek cilvēka sastapšanās ar Kristu. Un šo sastapšanos, kas notika tam vienam no tiem desmit ar Jēzu, to nevar ielikt nevienā definīcijā, nevienos aktu vākos, to nevar kontrolēt neviena draudze un baznīca, tāpat kā patiesībā nevienam jau nekad nav drošas pārliecības par to cilvēku ticību, kas nāk šeit kristīties un iesvētīties. Vai par to cilvēku ticību, kas līdz šajienai nemaz tā arī nekad neatnāk. Cilvēku ticību redz tikai Dievs, un tikai viņš var par to, ko spriest, ne mēs. Mēs nekad. Jo, ziniet, arī mums pašiem ir bieži jākonstatē, ka pat par savu ticību mēs varam spriest ļoti, ļoti maz. Un beigu beigās varbūt visgodīgākais, ko mēs varam par to sacīt, ir, ka mēs ticam, ka mēs ticam. Es ticu, ka es ticu. Ticība ir kas daudz, daudz lielāks nekā tas, ko parasti ar šo vārdu saprotam. Ticība, kurā mūsu eksistence iegremdējās, ticība, kas iegremdējās mūsu eksistencē, ir kaut kas daudz, daudz vairāk nekā tas, ko mēs par viņu domājam, arī kā mēs viņu praktizējam. Kur ir tā Kunga gars, tur ir brīvība. Un šo iekšējo brīvību, esot baznīcā vai tajā nesot, spējot izteikt savu ticību vai neko nespējot par viņu pateikt, viņu apzinoties vai neapzinoties, vai mēs esam kristīti vai nekristīti, šo iekšējo brīvību es mums novēlu katram piedzīvot mūsu ticības ceļā. Mīlestības pieredze un iekšējā brīvība. Patiesībā divas lievas durvis. Vai sastaptos ar Kristu tā,
kā sastapās šis viens no tiem desmit, kas visi tāpat dziedināti, visi gara skarti, bet tikai viens no viņiem gara piepildīts. Āmen.
neatņemama šī attālinātā dievkalpojuma daļa, alveži ir lūkšana. Kaut arī varbūt tik ļoti attālināti mēs nemaz neesam, lai arī es neredzu jūs, jūs redzat ļoti labi mani, jūs dzirdat, jūs klausieties, jūs jūtiet kaut ko no šīs telpas arī. Un tomēr lūkšana ir tas brīdis, kur mēs esam aicināti pa īstam piesvaigties. Jo lūkšana ir kaut kas, ko neviens nevar darīt mūsu vietā, tā ir kā tāda dziesma, ko neviens nevar manā vietā nodziedāt. Man ir jāpiesvaidzās, un ir jādomā, un ir jālūdz. Tā ir kāda ļoti īsta praksa, ko mēs varam piedzīvot, lai arī katrs esam ārpus laika un telpas, katrs kaut kur citur, katrs citā laikā. Un tāpēc vienmēr mēs arī šajos dievkalpojumos aizlūdzam par cilvēkiem, kuriem ir kādas grūtības, kādas sāpes, kādi jautājumi. Mēs arī šodien Dieva rokās liksim kādus cilvēkus. Mēs lūdzam par Oskaru, Dieva rokās liekam Elīnu, lūdzam par Elīzu, par Paulu, Ričārdu un Gustavu, lūdzam par Dignu un Martinu, par viņu abu veselību, mēs lūdzam par Reini un Elīnu un mazo Rodrigo, mēs lūdzam par Eduardu, lūdzam par Skaidrītu Nināru, Dieva rokās liekam Lauri, Ingu, Mārci, Sintiju, Ervendu. Lūdzam par Dagni, Ūdi, Dagnīju, Pēteri, Arni, Edgaru, Juri un Jolantu. Lūdzam par Teodoru, Audu, Teklu un Rasmu. Un Dieva rokās arī liekam mūžībā saukto Jāni Buku. Lūdzam par viņa tuviniekiem un ģimeni, un arī viņa ceļu liekam Kristus rokās mūžīgā dzīvībā. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Āmen. Un šajā brīdī mēs lūksim Dievu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo prātam neaptveramo, līdz galam neizskaidrojamo brīnumu, šo ticību, kas kā tāda upe plūst cauri visai cilvēces esībai no paša sākuma. Un tur ir dažādas traumas un dažādi līkumi, un kādā brīdī tā upe ir ļoti mierīga un liela, un kādā brīdī šaura un strauja. Un mēs Tev lūdzam, kungs, ka mēs katrs varētu savā dzīves brīdī aptvērt, ka arī mums ir daļa pie šīs upes. Ka tā patiešām izplūst no kādiem Tavas žēlastības bagātību krājumiem, ka mēs nevaram to savā dzīvē ignorēt, mēs nevaram to apiet, mēs nevaram te pāriet pāri un doties kaut kur tālāk, mēs topam viņas skarti. Mēs varam, protams, visu dzīvi sēdēt tās krastos, apcerēt to, kas kā varētu būt, bet mēs varam arī mesties tajā iekšā, mācīties tajā peldēt un ļauties tās dzīvību dodošajai straumai. Mēs Tev pateicamies, ka arī šis brīdis ir brīdis, kurā mēs ieliekam katrs kaut mazo kāju pirkstiņu šajā upē, šajā Tavas dievišķās dzīvības straumai. Kas plūst nevis tur vai kaut kur, bet tā plūst caur mums. Tā apskavo mūs, tā pieskarās mums, tā piepilda visu mūsu eksistenci, tā patiešām iegremdējās mūsos un grib ietiekties līdz mūsu dziļākajiem apziņas svaņiem. Tā palīdz mums dzīvot dzīves citādāk. Novīdzin tur, kur mēs varam aizķerties, apvēj to, kas mūsos ir savs un izkautas. Mūsu dzīves maina, bet kopā ar mums. Tā ir upe, kas grib plūst kopā ar mums.
Mēs tev pateicamies, Kungs, par šo brīnumu, kas ir katra cilvēka dzīvē. Vai nu kā tāda maza liesmiņa, vai arī varbūt kaut kas lielāks. Tas vienmēr grib būt kaut kas lielāks mūsos. Tas vienmēr grib mūsu dzīvi padarīt īstāku, lielāku, skaistāku, patiesāku, bagātāku. Ne tikai tāpēc, vai mēs sajustos labi, atpestīti, dziedinātu un kātotu dzīvē tālāk, bet vai mēs atgrieztos, vai mēs attaptos, vai mēs satiktos ar Kristu un sadzirdētu, ko mēs katrs varam darīt, vai šī pasaule kļūtu labāka. Vai viņā nekad virsroka nekļūtu ļaunums, naids, cilvēku aizvainojums. Mēs te lūdzam, Kungs, rāda mums katram to ceļu, kā mēs katrs varam līdzdarboties tajā, lai šī pasaule arvien tiek uzcelta par labu, skaistu, jēdzīgu, priekpilnu vietu katram cilvēkam. Un tāpēc, Kungs, dod mums drosmu un spēku stāties pretī tām lietām, tiem brīžiem, tiem notikumiem, arī kādreiz tiem cilvēkiem. Jā, Kungs, ļauj mums būt Tavas vēsts lieciniekiem, dod mums mieru un drosmi, dod mums mīlestību un ticību, ka patiešām Tevī, Kungs, visas lietas, savienotas kopā reiz, atradīs katru savu vietu, viss tiks pārvarēts, visi ar visu izlīgs, un arī šī pasaule kļūs par kādu noslēpumu, kas savos pamatos tā jau ir, bet šī pasaule arī kļūs par kaut ko daudz lielāku, daudz vairāk, nekā tas šobrīd mums šķiet. Svētī, Kungs, mūsu katru, mūsu ceļus, Tornikalnu, Utera draudze, bet arī visas citas draudzes, vietas, kur mēs garīgi augam, kur mēs garīgi mostamies, kur mūsu dzīves mainās. Un visu mēs liekam Tavās rokās caur tiem vārdiem, kurus Tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs Tevi svētī, Dievs Tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār Tevi, ir Tev žēlvīgs, Dievs paceļ savu vaigu uz Tevi, un dod Tev mieru. Āmen. Thank you.
pašā noslēgumā vēl dažas lietas. Paldies par šo kopīgo brīdi, kurā mēs varam būt kopā. Paldies Ingūnai Grimbergai par mūziku šajā dievkalpojumā. Paldies arī aizkadra cilvēkam Baibai, kura rada iespējama, ka jūs redzat šo tagad, kad jūs to skatāties. Reizi mēnesī no septembra mums Tonkaunā Lutera baznīcā notiks svētdienās tādi īpaši slavēšanas dievkalpojumi reizi mēnesī, kā reiz šajā svētdienā tāds arī notiks vai ir noticis vai notiek atkarībā no tā, kad jūs šo skatāties. Tie ir dievkalpojumi, kuros ir mazāk ierastās dievkalpojumu liturģijas, vairāk mūzikas un dziesmu. Un nākamais slavēšanas dievkalpojums būs 30. Oktobrī, kas būs veltīts reformācijas tēmai. Un šis reformācijas dienas dievkalpojums arī būs pēc vēl kādas tādas īpašas kārtības. Tur būs tādas dažas odziņas, ko paturēsim vēl mazliet noslēpumā. Bet nākamā svētdiena atkal Tornhalnā svētki. Šoreiz tie būs pļaujas, jeb ražas svētki. Un pēc pateicības dievkalpojuma baznīcā, draudzes centrā, būs kafija, tēja, gardumi un arī rudens labumu labdarības tirdziņš. Un visbeidzot, es jau samērā saulēcīgi gribu darīt zinām, ka lielo un arī nesamaksājamo baznīcas apkurs rēķina dēļ no 23. Oktobra līdz apkurs sezonas beigām klātienes dievkalpojumu Lutera draudzē notiks nevis baznīcā, bet draudzes centrā. Baznīcā varēs notikt tikai īsas svētdarbības. Ceram gan, ka Ziemassvētkos mēs atkal visi varēsim pulcēties uz dievkalpojumiem baznīcā, jo lielos maksājumus palīdzēs sekt baznīcā paredzētie decembra koncerti. Protams, arī draudze centra apkur būs liels izaicinājums. Mēs katrs varam mazliet parēķināt, kā tas ir. Mums draudze centrā ir apmēram 800 kvadrātmetru, bet, nu ko, ja mums katram tomēr savs dzīvoklis vai sava māja, katram sava, tad draudze centrs mums visiem viens kopīgs, un ar Dievu palīgu droši vien mēs varēsim arī tajā justies siltumā, justies komfortabli. Bet no citas puses, jūs zinat, justies labi, komfortabli, mājīgi, ļoti jauki un skaisti, bet varbūt tieši tad, kad mēs sākam salt, tieši tad, kad mums vairs nav tik ērti kā ierasts, kad mums ir jāpulcējās kaut kur, kur ir augsts, mēs varbūt daudz tuvāk nonākam tiem cilvēkiem, kuriem dzīvē varbūt nav viss tik labi un ērti, kā mums pašiem gribētos, lai mums būtu. Un tāpēc arī šādas pieredzes ir ļoti liels skolotāji. Un varbūt mums nebūtu nav jātiecās tikai pēc tām vietām, kur ir viss silts, bet arī jāiztur un jāpabona tajās vietās, kur ir sarežģīti, kur ir grūti, kur ir mazliet dzelkšņaini, palikt tur, kur ir grūti. Kādreiz ir daudz lielāka svētība, nevis tūdaļ doties kaut kur, kur ir ļoti labi. Katram mums ir savs ceļš mūsu dzīvē, arī šajā dienā, un es vēlu jums, vai šī diena, vai kura, katram no jums tā būtu, vai viņa ir gara piepildīta, vai vismaz gara skarta. Vai jums laba šī diena, visu labu, tiekamies Tornkaunā, attālināti vai klātienē. Thank you.